Sveiciens visiem, man ir milzīgs prieks jūs atkal šeit redzēt. Par ko es runāšu? Par kultūru? Varbūt šoreiz nē. Kultūra ir pašpietiekama nozare un attīstās tā, kā viņi to redz. Tā pašā laikā mākslinieki ir kā antenas, kuri uztver to, kas notiek sabiedrībā pasaulē. Par ko es gribu runāt? Par divām jomām, kas ir saistītas ar kultūras ministriju un ir tiešā tās pakļautībā sabiedrības integrācija un mediju politika. Ļoti svarīgs joms, par kurām es arī pagājušajā svētdienā Latvijas televīzijā mēģināju paust savu viedokli. Jūs ziniet, kas notiek ar koku, ja viņam apcērt saknes, viņš nokalst. Tas, kas šobrīd notiek ne tikai Eiropā, bet arī pasaules mērogā, tas ir šis kreisais liberālisms, kura mērķis un uzdevums ir faktiski degradēt un iznīcināt vērtības, konservatīvās vērtības, uz kurām līdz šim ir bijusi balstīta gadu tūkstošiem sabiedrība un pasaule. Kas ir konservatīvās vērtības un to pamatā? Protams, ka tās ir kristīgās vērtības un tā ir ģimene. Ģimene ir šīs pasaules pamatu pamats, stūrakmens un pēdējais bastions. Ja tiks iznīcināta ģimene, nepaliks vairs nekā, cilvēki būs brīvajā kritienā apmaldījušies brīvībā, pilnīgi bez kompasa un bez kartes. Tāds ir kreiso liberāļu mērķis un uzdevums. Kas to pierāda, kas par to liecina? Piemēram, tie ir kristiešu aresti kristīgās zemēs. Tie ir mācības spēku atbrīvošana no darba, jāstarp citu arī Latvijā, ideoloģisku apsvērumu dēļ. Tie ir nesankcionētie grautiņi, kurus mēs redzējām ASV, un tas ir miermīlīga protesta, Kanādas trekeru protesta apspiešana nežēlīgā veidā, ko mēs redzējām kreisi liberālajā Kanādā, jā, Kanāda ir kreisi liberāla valsts šobrīd, un tāda pati ir arī Amerika izņemot. Es ļoti fanoju par Floridas mēru, tas Santis, viņš varonīgi cīnās un turās pretī visam tam vājprātam, kādu šobrīd Amerikas politika uzspiež. Tātad faktiski mēs esam izvēles priekšā. Šīs vēlēšanas īstenībā būs izvēle, pa kuru ceļu iet Latvija, pa mūsu gadu tūkstošiem kristietības izvēlēto ceļu, kuras vēlreiz uzsveru kompas un karte, ir Dieva baušļi. Tā ir lietu kārtība, kā to ir noteicis Dievs, vai arī mēs atļaujam kreisajiem liberāļiem, kur šobrīd nežēliet plosās pie varas, tai skaitā arī mēdījos, to mēs nevaram noslēpt, mēdīji jau sen vairs nav ideoloģiski neitrāli. Ne komunistiskajā Ķīnā, ne imperialistiskajā Krievijā, tai skaitā ne kreisi liberālajā, kā jau es teicu, Kanādā vai ASV, un tai skaitā arī Latvijā. Latvijas mēdīja klusē par šīm lietām, par kurām es tikko minēju, vai jūs daudz uzzinājāt par Kanādas trekeru protestu Latvijas mēdījos, varbūt garāmējot un padarot viņus, nu vienkāršiem vārdiem sakot, demonizējot viņu aktivitātes. Tāda ir šī pieeja. Un otrs, ko es vēl gribu teikt par ģimeni, kas šobrīd notiek? Šobrīd tiek demonizēta dabiski ģimene un idealizētas homoseksuālas attiecības. Piedodiet, homoseksuāli cilvēki, pieauguši cilvēki, mēs jūs nekādi neierobežojam. Dzīvojiet, kā vēlaties, ieņemiet amatus, augstus amatus valsts vadībā. Protams, nevienam tas netiek liekts. Turklāt, homoseksuālas attiecības tika dekriminalizētas Latvijā jau 1992. Gadā. Kas jums traucē, kas jums liec dzīvot šeit? Un nekādā veidā neuzstiept savu kārtību. Jo homoseksuālas attiecības kļūst bīstamas tad sabiedrībai, kad tās tiek pieteiktas kā norma. Un šie mēģinājumi pieteikt tās kā normu izglītības jomā ir jau faktiski redzami.
Latvijā, nerunājot par Rietumu Eiropu, kur Kanādā vecāki ceļ trauksmi par to, ko bērniem skolās, bērndārzos māca, un no kādiem mācību līdzekļiem es šeit neizplūdīšu detaļās, bet īstenībā tā ir vislielākā nekrietnība pret jauno paaudzi, pret bērniem, kuri visu uztver instinktīvi. Jo viņiem tiek iestāstīts, ka dzimums nav dabiski determinēts, bet ka to var izvēlēties. Vācijā ir likums, kurš to atļauj, kā mēs zinām, tā ir valsts finansēta programma. Bērns no 14 gadu vecuma var reizi gadā mainīt savu dzimumu. Tā ir neģēlība. Tā ir vislielākā neģēlība pret nākamajām paaudzēm. Un esam uzmanīgi. Atceroties, kad sākās obligātā vakcinācija, tad atļāva iestrādāja veselības ministrijas noteikumos tādu normu, ka no 14 gadu var iet un vakcinēties pats bez vecāku saskaņošanas. Mīļie, tas nebija nejauši. 14 gadi, kad var mainīt dzimumu Vācijā, jā, arī Kanādā, un 14 gadi, kad var iet un bez vecāku saskaņošanas vakcinēties. Tā kā tas, ko es šeit gribu pateikt un vēlreiz uzsvērt, mēs šobrīd ejam par kristīgām vērtībām, par Dieva radītu pasauli cīnīties un neatdot to kreisajam liberālismam, kurš principā grib iznīcināt šo pasauli. Es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Te ir viss pateikts ļoti skaidri, un mēs esam izvēlējušies šo ceļu. Paldies!